var pretoties, jūsu vēlmei uzvarēt, to un tālu esam mēs ar komando. Jūs zināt savu mērķi, 90 minūtes, līdz un teju laimēt, un skaļi sarā. Tikko mēs nodosim eksploatācijās, aktīvi sāksim to izmantot. Un tas nāks par labu, protams, mūsu veselībai, mūsu bērnu veselībai un pilsētai kā tādā. Jaunieši attīstās. Un galvenais mērķis, laikam, tikt Latvijas izlasē un parādīt labāko rezultātu. Tā tik turē. Paga pilna.